Rīgas apgabaltiesa pabeigusi rakstīt pilno spriedumu Zeltodē sagravušās Maksimas traģēdijas kriminālietā, kurā arī otrās instances tiesa no visiem apsūdzētajiem par vainīgu atzinusi tikai ēkas būvu inženieri Ivaru Sergetu. Spriedumā skaidrota tiesas motivācija un tas, kāpēc pārējos apsūdzētos nevar notiesāt. Visticamāk, arī šo spriedumu gadiem ilgajā tiesvedībai netiks pielikts punkts, jo notiesātais būvu inženieris Ivars Sergets spriedumu gatavojas pārsūdzēt augstākajā tiesā. Un plašāk Vitāna Strate. Pilnā sprieduma sastādīšana tiesai prasīja gandrīz pusgadu. Tas ir 477 lapušu biezs un būtībā saskan ar pirmās instances lēmto, ka šāda mēroga traģēdija var notikt arī vienas personas vainas dēļ. Šādu atzinumu nav izdarījis viens tiesnesis, šādu atzinumu ir izdarījuši seši tiesneši. Lietas iztiesāšanā pierādīts, ka cēlonis jumta sabrukšanai un 54 cilvēku nāvei bija jumta kopņu nepietiekama nestspēja un pamatīga pārslodze. Tāpat saskaņā ar tā laika likumiem veikt aprēķinus un tos kontrolēt bijusi tikai būvu inženierija Ivara Sergeta atbildība, kurš līdz šim abās tiesu instancēs atzīts par vienīgo vainīgo. Viņam piespriests 6,5 gadus ilgs cietumsods un liegums 5 gadus ieņemt amatu savā profesijā. Tā kā citi apsūdzētie aprēķinu kontroli neveica un kļūdu pamanīt nevarēja, viņi nav vainīgi. Pirmšķietam, jā, varēja rasties iespaids, jā, nu, bet arī šīs personas taču kaut ko varēja darīt, ko viņas nav izdarījušas, jā, bet izpētot lietas materiālus, izpētot normatīvo regulējumu, nu, tas nav juridisks, nebija juridiski pamat viņu notiesāšanai. Sprieduma pārsūdzēšanai augstākajā tiesā pusēm dotas 20 dienas. Pozīcija paliek nemainīga manam aizstāvāmiem, un līdz ar to, protams, arī būs kasācijas sūdzība. Ivara Sergeta aizstāvība abās tiesu instancēs balstīt uz mēģinājumiem novirzīt vainu un atbildību uz nu jau likvidēto uzņēmumu Vikom Industrija, kas ražoja un montēja metāla kopnes. Par šo aspektu apgabaltiesa izdevusi arī atsevišķu blakus lēmumu, ar ko nav apmierināts Sergeta aizstāvis. Pirmās instances tiesa, manuprāt, ļoti pamatoti norādīja, ka tur ir krāpšana. Nu, šobrīd apgabaltiesas blakus lēmums, kur ir runa tikai par dokumentu viltošanu, faktiski nozīmē, ka arī nevienu pie atbildības nesauks. Nekādā mērā un ne pie kādiem apstākļiem šie pieņemtie blakus lēmumi nevar ietekmēt tiesas kolēģijas atzinumu un lietas rezultātu šajā lietā. Proti, ka notiesājam tikai vienu personu. Prokurori vēl vērtēs, vai iesniegt kasācijas protestu. Ir arī apmierināts daļēji mūsu iesniegtās apelācijas protests, un proti tajā aspektā, ka ir noteikts bargāks sots Ivaram Sergetam. Šis sots ir palielināts par pusgadu. Reālas brīvības atņemšanas un kopā sastāda šobrīd 6 gadi un 6 mēneši. Tāpat arī ir atcelti pirmās instances tiesas pieņemtie blakus lēmumi. Galavārds būs augstākās tiesas senātam. Tikmēr šogad novembrī Zolitūdes traģēdija apritēs apaļi 10 gadi. Vitāna Strate, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.